Labvakar, dārgie draugi! Sākam kārtējo pārskatu par karu Ukrainā. Šodien divi galvenie virzieni, divas galvenās kaujas notiek Kurskas apgabalā un pie Pakrovskas. Un tur arī viss fokus abu divu, gan Ukrainas armijas, gan Krievijas armijas arī ir. Un tad smagākās kaujas, kā es jau teicu, notiek šajos rajonos. Ir arī jaunumi par korejiešu darbību, iespējamo korejiešu darbību, un ar to arī sāksim. Vakar jau stāstīju, kur tad korejieši mums ir parādījušies, un stāstīju par to, ka, diemžēl, viņiem izdodas pavirzīties uz priekšu, jo vismaz šajos te video izskatījās, ka tikai droni ir tas, kas ir pieejams Ukrainas armijai, un daļēji artilērija šajā te video. Kā parasti, vajag atrast vēl arī citus video. Tad citi video mums arī parādīja citu bildi. Šis te video parāda, kā Ukrainas armija izmanto kasešu munīciju, artilēriju. Precīzi tas, kas ir nepieciešams, lai iznīcinātu lielu daudzumu kainieku atklātā apvidū. Tās ir tās fotogrāfijas, kuras pēc tam parādās no šī rajona ar pietiekoši lieliem dzīvā spēka zaudējumiem tai vienībai, kura šeit uzbruka. Vēlreiz precīzi mēs pagaidām nezinām, vai tie ir korejieši vai krievi. Ir arī šāds te interesants video no ukraiņu drona, kurš arī tiek apgalvots, ka tie ir korejieši, un te mēs redzam noblurēto ar pikseļiem rindu nogalināto karavīru, kuri ir salikti vienā tādā smukā rindiņā. Ar šo video gan man ir problēmas, jo parasti tādas lietas neviens nedara tuvu frontes līnijai, tur, kur pretinieka droni var jums uzbrukt. Tad attiecīgi kādā tad veidā tie droni šeit ir un kāpēc tad Ukraiņi var šo vietu apsekot. Neapstrīdu to, ka tie patiešām ir nogalinātie karavīri, bet viss, kas šeit ir nofilmēts, neizskatās loģiski. Un vēl viens fakts, ka noteikti, ja Ukraiņu drons bija šeit, viņš jau varēja ieskatīties vienā otrā sejā nogalinātā karavīra, un tad mēs redzētu, cik daudz tie ir korejieši un cik daudz tie ir krievi. Apšaudes, pareizāk sakot, šoreiz sprādzieni Maskavā. Maskavā ir nogalināts viens krievu ģenerālis, kas atbildēja par viņu ķīmisko un radioloģisko spēku darbību. Atcerēsimies, ka viņš ir tas, kurš tad izmeklē visas bioloģiskās laboratorijas Ukrainas teritorijā un tad stāstīja par to, kas tur notiek. Būsim godīgi, neviens viņš nav tas cilvēks, pēc kura mēs ilgosimies un par kura kādam īpaši daudz pietrūks. Virzamies tālāk. Tālāk mums ir Zaporožie virziens. Šeit ir viena uztraucošā lieta, par ko tagad jāskatās. Nav tā, ka tas ir kaut kas kritisks, bet ir Ņistirjankas virziens. Te mēs redzam jau pāris dienas pirms tam mēs redzējām uzbrukumu šajā virzienā, un atkal Krievijas armija turpina aktīvi darboties šeit, un te viņiem arī izdevās pavirzīties uz priekšu. Diemžēl ir zaudēta Makarivka, kas bija, protams, paredzams, ka Ukrainas armijai šīs pozīcijas noturēt būs ļoti grūti, un, diemžēl, nākošais ir uz dienas kārtības Staražove, un tur arī situācija ir bēdīga. Turpinājās Krievijas armijas darbība pie Ziļeņivkas un Konstantinopiļskie, kur viņiem izdevās tad paplašināt kontrolēto teritoriju, un ir ziņojumi par kaujām uz Peņivkā. Mēs zinājām, ka Krievi ieņēma ciemu, bet ieņēma nenozīmē, ka viņi 100% visu tur kontrolē. Skaidrs, ka kaut kādas Ukraiņu armijas vienības tur ir palikušas. Un arī ir ziņas par kaujām Kurāhavē. Tātad izmaiņas frontes līnijā ir šādas. Pie Ņistirjankas, atceraties, 2 dienas atpakaļ laikam bija uzbrukums šeit, kur tad šo te teritoriju aptuveni Krievijas armija ieņēma, un tagad viņi ir pavirzījušies uz priekšu arī šeit. Un ja mēs paskatāmies to kopējo virzienu, uz kurieni viņi iet uz Novoandrievku. Tāpēc šis ir tas, neteiksim vājais posms, bet šis ir tas virziens, kur mēs redzēsim Krievijas armijas aktīvāku darbību šajā te sektorā. Un, kāpēc Novoandrievka šeit ir vajadzīga? Tāpēc, ka, pirmkārt, pārgriezt šo te apgādes ceļu, tā ir viena lieta starp Pariehavu un
Kamiņskie. Nu, un iespējams, ka šeit arī aizsardzības pozīcijas Ukrainas armija ir vājākas. Izdarīšu mājas darbu, paskatīšos, kas tad šeit ir aizsardzības pozīcijām, un nākošajā raidījumā tad uzliksim arī Ukraiņu aizsardzības līnijas šajā virzienā. Велика Новосілка kauja šeit koncentrācija iepriekšējā dienā bija Makarivkā. Redzam, ka Makarivka ir ieņemta. Krievijas armija turpināja uzbrukt Novy Kamar. Šeit nav vēl joprojām skaidrības, kurš kontrolē šo teritoriju. Un ir atzīmēts, ka Krievijas armija uzbruka, nav pagaidām 100% apstiprinājuma, ka iznīcināja šo tiltu, bet bojāja šo tiltu. Un te es teikšu tā, tas ir kārtējā, nepareizā taktiskā darbība no Krievijas armijas puses, jo, ja mēs paskatāmies uz tad Ukrainas pozīcijas Novy Kamar, ko viņi agrāk aizsargā un ko tad Krievija ieņema un Ukraiņi atsita, un tagad Krievija grib ieņemt atkal, tad izņemot palīdzību no Velikas Novosiolkas, kas varētu atnākt pie viņiem no lejas, vienīgais ceļš, kā tikt no ziemeļiem, no Novočiritavate, bija izmantojot šo te tiltu pāri upei. Un kā var uzsākt uzbrukumu Novy Kamar, nekontrolējot šo tiltu? Es nezinu, tā ir tāda taktiskā kļūda, taktiskais analfabētisms no Krievijas armijas puses šeit. Bet redzam, ka arī viņi šādas te lietas mācās, un tad kaujas par Novy Kamar turpinās. Pagaidām droši pateikt, kāda ir situācija šajā pilsēteņi, izņemot dienvidus gan kontrolē Krievijas armija. Bet par kopēju situāciju pagaidām 100% atbildes nav. Situācija pie Makarivkas. Šeit notika tas, ko mēs gaidījām. Makarivka ir ieņemta, un tad mēs redzam, ka Krievijas armija ir aizgājusi šeit uz priekšu tālāk. Atsevišķās kartes parāda to situāciju šādi vai pat šādi. Un ir skaidrs, ka nākošais mērķis ir Staražove, un tad Krievijas armija mēģinās tad uzbrukt gan starp Staražovu un Niskučne, tādā veidā mēģinot atkal nogriezt Staražovu no galveniem spēkiem, atstājot viņiem tikai vienu atkāpšanos ceļu šādā te veidā uz Niskučne. Visdrīzāk tas ir tas, kas notiks tuvākajās dienās, un tad, un diemžēl te jāsaka tā, ka Ukraiņiem arī nav īpaši nekādas izvēles labas, iespējams pie Niskučne viņiem izdosies aizķerties, jo šeit viņiem mazliet palīdz upe, šitien te, un tad arī šeit viņi varētu izveidot kaut kādas labākas pozīcijas. Bet redzēsim, kas tad notiks. Pagaidām tuvākajās dienās būs kauja par Staražove. Virziens no Vuhledaras, tā nosauksim viņu, no dienvidiem. Konstantinopoļski turpinās Krievijas armijas uzbrukums šeit. Viņi pārņēma daļiņu, visus dienvidus Konstantinopoļski ir pārņēmuši kontrolē, un tad mēģina attīstīt uzbrukumu tālāk uz rietumiem. Pie Ziļeņivkas Krievijas armija paplašina kontroli pāri flangiem, lai Ukrainas armijai būtu grūtāk pārgriezt to saikni komunikācijas līnijas uz dienvidiem, kas tad traucētu Krievijas armiju uzbrukt Ziļeņivkai. Pagaidām kaujas notiek pie Ziļeņivkas, aptuveni tāda pati situācija kā Konstantinopoļskie. Nav vēl joprojām apstiprinājuma par šo te Ukrainas armijas pozīciju vai pozīciju, tad tā pagaidām ir pelēkajā zonā, un tas, ko mēs redzēsim tuvākajās dienās, mēs, protams, redzēsim kauju par Konstantinopoļsku un Ziļeņivku, un Krievijas armija centīsies pilnīgi pārņemt savā kontrolē kreiso krastu Suhijāli upē. Vispirms viņi mēģinās tikt galā ar šo te teritoriju, un pēc tam arī ar šo te teritoriju. Un tad visdrīzāk mēs redzēsim uzbrukumus gan Konstantinopilī, gan Rozļevam, gan arī Ulakļi. Tā kā šeit arī situācijas attīstība ir skaidra, un diemžēl ir jāsaka tā, ka pagaidām tās Ukrainas armijas rezerves vienības, kuras tika pārsviestas uz šo sektoru, pagaidām tas efektu nedod.
Pakrovskas virziens, tad kas mums notiek šeit? Šeit Krievijas armija uzbruk Taretskā, diemžēl te viņiem ir pēc industriālās zonas ieņemšanas un pilsētas centra ieņemšanas, tālāk. Diemžēl situācija būs attīstīsies arī tikai negatīvajā scenārijā. Jautājums ir tikai, cik laika tas prasīs, jo bez spēcīga pretuzbrukuma un šo centrālo pozīciju atsišanas izmainīt situāciju te praktiski nav iespējams. Taktiskās izmaiņas, tad uzbrukumi jūs redzat, uzbrukumi notiek vairākās vietās. Izmaiņas taktiskajās situācijās ir šeit pie Pišķana un Salone, un te ir jāsaka tā, ka tas ir tas virziens, kurš Krievija armija virzās uz priekšu, un te jāsaka tā, viņu mērķis šeit ir Kotliņa. Kāpēc Kotliņa? Tāpēc, ka tas ir apgādes ceļš no Mežovas uz Pakrovsku. Un viņi noteikti mēģinās gan ieņemt šo te pozīciju, gan iet tālāk uz E50 ceļu, arī mēģinās pārgriezt to, jo tas ir ceļš Slavjanka Pakrovska. Un tad, tādā veidā tad darīt to pašu, ko viņi ir izdarījuši pie Velikana Veselka. Jā, un arī dienvidos šitos mēs Ziļeņivku, Konstantinopilskies jau izstāstīju, un tad atsākās Krievijas armijas uzbrukums uz Ševčenka, te viņi ir pavirzījušies uz priekšu. Tagad izmaiņas apvidū, tātad pie Torskie izmaiņa ir šeit, mēs redzam uzbrukumu virzienā uz Krimskie, kas bija absolūti arī skaidrs un saprotams, un tad tā tendence saglabāsies arī tuvākajās dienās. Iespējams, ko Krievijas puse mēģinās izdarīt, viņa mēģinās saraustīt ukraiņus, mēģinot uzbrukt otrajā flangā, tā, lai ukraiņiem vajadzētu pārsviest vienības no viena flanga uz otru. Tādā veidā saraustot, viņi iespējams gribēs dabūt sev labvēlīgāko situāciju pie Krimskie. Terikons vēl joprojām interesanti, vēl joprojām nav 100% skaidrības, kurš tad kontrolē šo teritoriju. Bet, būsim godīgi, ja šis terikons būtu pilnībā Ukrainas armijas rokās, protams, ka viņi mēģinātu izdarīt kaut kādas aktīvākas darbības pret Krievijas armijas vienībām, kas atrodas šeit. Tad visdrīzāk, diemžēl, laikam tas terikons tomēr ir Krievijas armijas kontrolē. Jā, tas uzbrukums, ko es stāstīju, tad te bija interesanti. Tad Krievijas armija pavirzījās uz priekšu līdz šitien te upītei, un tad interesanti viņi pagriezās divos virzienos. Viens aizgāja uz ziemeļiem un uz Pišķane, otrs uz dienvidiem uz Salone. Un tāds interesants manevrs, bet viņš ir absolūti loģisks un loģiski izskaidrojams. Tātad šeit nekādu pārsteigumu nav. Piedošana. Pie Ševčenka. Šeit tad pēc šīs te pozīcijas ieņemšanas mēs redzējām pārtraukumu. Krievijas armijas, acīm redzot, pārgrupējās šeit. Un tagad mēs redzam, ka uzbrukums Ševčenka virzienā ir atsācies. Kas ir interesanti šeit, mēs redzam, ka Krievijas armiju vairāk kā primārais objekts neinteresē ukraiņu kontingents, kas atrodas šajā teritorijā, viņi jau ir gatavi iet uz priekšu tālāk. Tas pats patiesībā notiek arī pie Soncevskas šitien te tālāk uz ziemeļiem. Kas nozīmē, ka, principā, Krievijas armija uzskata, ka Ukraiņi tagad tikai atkāpsies no šīs teritorijas, kas visdrīzāk arī atbilst patiesībai, un viņiem ir pietiekoši resursu, lai viņi varētu uzbrukt Ukrainas armijas vienībām atkāpšanas laikā. Diemžēl tas ir slikts scenārijs, jo vai vajadzēja turēt Starie Cirni un Soncevku, vai vajadzēja atstāt šīs pozīcijas ātrāk. Jā, tagad dodamies uz Kurskas apgabalu šeit. Diemžēl ir divas lielas izmaiņas, bet sākam ar vienkāršām kaujām. Tātad turpinās kaujas pie Darina un tad Nikolaeva Darina. Un turpinās kaujas šeit pie Kurilovkas un Čerkaska Kanapeļka. Te ir arī, jāsaka tā, no Krievijas puses ziņojumi, ka viņi ir iegājuši Čerkaskajā Kanapeļkā. Vajag mazliet vairāk informācijas nekā tikai pāris ziņojumi no prokrieviskiem kanāliem, tāpēc uz to pagaidām neuzķersimies, bet kaujas mēs saprotam, ka šeit notiek un ka tāda situācijas attīstība ir iespējama.
Izmaiņas, diemžēl, notika divās vietās. Šitien te virzienā uz Krugļinkai, te Krievijas armija paplašina savu kontrolas zonu, un visdrīzāk viņi tad mēģinās tagad nogriezt šo te kabatu, kur vēl atrodas Ukrainas armijas vienības. Un otrā vieta tā ir uzbrukums šeit, kur Krievijas armija iegāja gan Ruskajā Parečnē, gan Čerkaskajā Parečnē. Kad es saku iegāja, tas nenozīmē, ka viņi 100% kontrolē šīs apdzīvotās vietās. Tā ir dinamiska kauja, viņi vienkārši pavirzies uz priekšu. Bet, kā jūs redzat, pēc tā sarkanā bubuļa, viņi pavirzies uz priekšu ļoti lielu teritoriju. Un tādas pozīcijas šeit tik vienkārši un viegli atdot nevajadzētu. Izmaiņas, taktiskās izmaiņas kaujas laukā, tad kas notika šeit? Atcerieties, iepriekšējās dienās Krievijas armija izmantoja, vai pēc dažādiem avotiem, korejieši šo te mežu. Tagad mēs redzējām uzbrukumu šajā te mežā. Un tad, jā, arī šeit Krievijas armija izdevās pavirzīties uz priekšu, un tagad viņi kontrolē lielāku teritoriju. Un te labāk var redzēt to vietu, kur tad viņi varētu nogriezt Ukrainas armijas vienības, kas atrodas šeit. Pamatā jau kontrolē šo te mežu, un tad pozīcijas šeit un pozīcijas šeit. Situācija te ir sarežģīta, nav ko vienkārši tāpat teikt, ka viss ir labi. Jā, un šis ir tas otrais uzbrukums Ruskajā Parečnē un Čerkaskajā Parečnē. Labāk, laikam, parādīt no šī virziena, tad atcerieties, kas te bija iepriekš. Te bija tās kaujas starp Krugļiku un Martinovku, kur to viena no otra puse virzījās uz priekšu, un tad tā fronte līnija atkal kustējās uz ziemeļiem, uz dienvidiem. Tagad tas, ko mēs redzam, ka Krievijas armija aizgāja augšā pie Ruskajā Parečnē un arī šeit pie Čerkaskajā Parečnē, kā arī pārņēma kontrolē šo te teritoriju uz ziemeļiem no ceļa. Jā, skaidrs, ka te vēl joprojām ir kaut kur palikušas Ukrainas armijas vienības, kuras turpināsies cīnīties, bet tas, kas ir vajadzīgs ir liels un spēcīgs pretuzbrukums, lai šīs te pozīcijas varētu atsist. Jo, paskatāmies vēlreiz uz lielo karti, tad, ja šīs pozīcijas ir zaudētas, tad visdrīzāk Krievijas armija spēs iet arī tālāk, un tad arī pasliktināt situāciju gan pie Krugļinkai, gan arī pie Martinovkas. Tagad tas nav labs scenārijs, un šīs pozīcijas vajadzētu vai nu atgūt kā ideāli, vai nu kā minimums nobremzēt Krievijas armijas uzbrukumu šajā virzienā. Jā, un tas mums arī ir viss šodienai. Tad, kā es jau teicu, Kurska un Pakrovska ir divas svarīgākās kaujas, kuras šobrīd tiek izcīnītas. Es domāju, ka tas pats notiks arī rīt. Un tad mēs redzēsim, kādas tad izmaiņas nākošā diena mums nesīs. Bet kā parasti, tad šodienai tad tas arī viss, un tiekamies rīt, kā parasti, kad es jums pastāstīšu par to, kas notika šodien. Paldies par jūsu uzmanību un līdz rītam!